Re, viss ēters ir te! Šodien Rīgā Āgenskalnā svin apkaimes svētkus. Visu dienu apmeklētājus priecē mūziķi, radošās darbnīcas un daudz kas cits. Pasākuma atklāšanu apmeklē Iļja Kozins. Muzikāli priekšnesumi visas dienas garumā, radošās darbnīcas, ekskursijas un daudz kas cits šodien priecē Āgenskalna iedzīvotājus un viesus. Apkaimes svētku organizētāja Ieva Niedra uzskata, ka svētku iecer ir pārtepusi īstā festivālā. Tas ir par mums, par šiem te brīnišķīgiem Āgenskalna cilvēkiem, par brīnišķīgiem Āgenskalna māksliniekiem, par brīnišķīgiem uzņēmējiem, par tiem cilvēkiem, kas nav padavušies, nepadosies un vienmēr radīs skaistas un brīnišķīgas lietas. Apkaimes svētkos kopā savijās stāsti par Āgenskalna vēsturi, tagadni un nākotni. Piemēram, liela daļa no mūzikas priekšnesumiem balstīta Āgenskalna dzejnieku tekstos. Šis un citi līdzīgi pasākumi palīdz atklāt Rīgu no jauna. Tas ir arī šo svētku galvenais mērķis. Mēs ejam nedaudz risku, taisot nevis vienu lielu pasākumu, bet daudz mazus. Bet tieši, lai iedzīvotāji iepazītu to, cik patiesībā interesanti un savdabīga Rīga. Sastaptie Āgenskalna iedzīvotāji un mikrorajona viesi visvairāk novērtē to, ka Āgenskalns ir mierīga vieta pavisam netālu no Rīgas centra. Āgenskalns ir ļoti zaļš tādā ziņā, kad patīkam un dažādība liela māja, teiksim, aizbrauciet Imantā vai Zolitūdi, jebkurā jaunā rajonā nekad nejutīsies tik brīnišķīgi kā Āgenskalnā. Nu, skaisti ir pats tirgus atjaunots. Jā. Gan no ārpuses, gan iekšpuses arī. Ļoti skaisti. Citi novērtē Āgenskalna šauro ielu šarmu. Ir kaut kādas vietas Āgenskalnā, kur tu ej un tu vispār nesaproti, kas te notiek, vai es esmu Rīgā? Jā, es domāju, šitādas mazas ieliņas arī ir tas, kas ir tas raksturīgais Āgenskalnam, kad tu var saisties tā kā laukos tur 15 minūtes no centra. Visas dienas garumā nometņu ielā darbojas āra kafejnīcis. Savukārt radošajās darbnīcās var apdrukāt audumu, iepazīties ar apkaimes vēsturi un apgūt cirka mākslas pamatus. Iļja Kozins, Ainis Kupčs, Latvijas Televīzija.